sveicieni šovā saimniece meklē vīru. Linita ar Sandiju joprojām ir Valmierā un bauda romantiskus mirkļus atpūtas kompleksā Avoti. Iepriekšējā sērijā redzējām, kā iznesīgais kavalieris pārsteidz saimniece ar īpašu dāvanu un aicina uz deju saksofonu skaņu pavadījumā. Bet tagad abi relaksējas džakūzī. Tie glāzi, ak Dievs, cik labi. Un tie bērzi. Cik kaut kā. Ak Dievs, ja jūs zināt. Dvaiki un džakūzī. Tas ir tas, kas man ir pilnīgi tāda man vājība. Man ļoti patīk palutināt ne tikai savu garu un dvēseli, bet arī to ķermeni. Un nu, tur ir vēs, bet te ir labi. Tā, okay, šeit. Kur es varēšu iet? Es nezinu, kur tu vari iet. Maliņā, kaut, kur, kaut kur maliņā. Tev nevajag papildināt? Nē, paldies. Vakar noslēgumā izbaudījām džakūzī un pirts. Un iepazina arī Linita tuvāk. Un jā, tiešām patika. Un es jūtu, ka patīk arvien vairāk viņa. Kas zina, kur tā pūta bija jāslēdz? Tajā džakūzī, ak Dievs, tur taču pie ne tikai silti tie ūdens grādi, tur pie arī gaismas, tā jau ir gaismas un krāsu terapija, tad tur pie masāža ar visiem burbuļiem, tad viss tas aromāts un viss tas zem klājies debes, es nezinu, tas bija kolosāli. Atpūtas kompleksā Avoti ausis rīts. Pēc relaksējošā vakara Sandijs iecerējis Linitu iepriecināt ar rīta kafiju. Un, protams, kurnu bez pārsteigumiem. Pēc kafijas kavalieris saimniece vedīs ar golfa mašīnu. Ak, kungs, tu māki ar šito braukt? Jā. Dieviņo. Sēdi šeit. Vai, strāpies iekšā. Ei, slapšri, kur ir? Oh, no šī tādu auto es neesmu braukt. Tu esi gatavi, jā? Ja? Jā, ok. Ak, Dievs, jāturās, nav? Labi! Dievs! Nu, baigi. Saimnieces vēlmes Sandijam ir likums un Linitas kārotais ābols jau rokā. Nu, tajā bībelē jau ir deva to ābolu, bet šoreiz mums būs viss pilnīgi pa savam, jā, tu man dod. Veselēduši. Kolsa, un viņš pilnīgi tā kā zini ievaskots. Tāda viņa. Paskaties. Jo no rīta bija salna. Tu jau nomēģināji? Vēl nē. Smaržo, Dievs. Es tev atvedu divas kafiju.
Jā, paskaties, kā te viss smuki ieturēts vienā stiliņā, jā, ar tiem lielajiem kokiem, kungs. Skaisti. Kā krieviski saka pats Tarjo. Kafija jau gaida? Jā. Dievs, kā tu visu paspēji, Sandī? Liekas, pie visām niansēm tika piedomāts, es nezinu, viņš naktīs guļ arī, vai viņš tikai domā, kā pārsteigt un kā sagādāt visādus tādus mirkļus. Jā, šī naktis bija tāda. Kāda tad? Satraukumu pilnu, pilnu negulētu tādu. Sarostīt. Tāpēc tā droši vien arī bija augsts, nevis no temperatūras, bet no tā, ka tu biji satraucies, vai viss bija ok. Jā. Vai ne? Plānoju jau arī kaut ko nākamajai dienai un tā. Nu, nevar apgalvot, ka kaut kas mums varētu izdoties, jo tā ir tā enerģētika. Mums ir ārkārtīgi atšķirīga enerģētika. Es domāju, tu mierīgi var atslābt. Var, jā. Paldies tev. Nu, jā. Tu taču gal galā arī ir atpūta, ne jau tikai man. Tā ir. Nu jā. Ābols labs. Smaržo labi. Smaržo pēc rudens. Tā kā tik tu nesāks dzējāt to lietu un runāt? Nē. Nebūs? Viss kārtīgi. Dieviņās. Vai mums ar Līni kaut kas varētu sanākt? Bet jā, es domāju, ka laiks rādīs un turpināsim tikties un tā. Tad jau redzēs. Labs nāk ar gaidīšanu. Lec iekšā. Jā, paldies. Te jau ir forši ērti. O, cik labi. Nu, ko paldies par kafiju. Bija ļoti forši. Aizvedīšu tev tālēs zilējās. Jā. Nu, labi. Daram tā. Tu esi gatavi? Jā. Braucienam, jā? Jā, uz saulēno tālu vienīgi, ja tu man vedi uz citu, ne? Uz saulēno zemi. Jā, nu. Ir tāds teksts, kad ir ļoti grūti atrast cilvēku, kurš tev netraucētu dzīvot. Nu, tajā ir ļoti, ļoti dziļa patiesība, jā, kurš tev pieņem tādu, kāds tu esi, negrib neko mainīt, un netraucē tev pilnveidoties, un vispār netraucē arī tavā ikdienā dzīvot. Sandīs man netraucē. Viss šobrīd jāslēpjas tajā. Enerģētikā, kurā es saprotu, ka es ilgstoši atrasties. Nē, es nevarētu. Kā jau jūs redzat, esmu Jelgavā. Jelgavā mums dzīvo Linita, un es esmu atbraukusi, lai noskaidrotu, vai Linita ir kopā ar Sandiju. Ak, Dievs! Tuk, situ pie loga, laidiekšā! Nu, nāc, gaida! Rudens klāt! Es braucu savākt rudens radu. Ne tikai rudens, bet arī tu esi klāt. Nu, dārs ir ietērpies rudens krāsās. Nu, bez šaubām, tāpat kā mēs ar tevi. Skaļā! Tavas skaistās rozes vēl zied! Īstenībā, nu, kaut kas jau vēl zied. Jā, klausies, kaut kas jau, protams, no, kur tad tā dārza vidū iestādītā valda roze? Nu, taču baibiņ. Nu, kur viņi ir? Pēc manas reakcijas, ka viņas ir vairs nebūs, vai ne? Viņa ir citā vietā, tur, kur, nu, bariņā ar visam, ko viņa tur viena pati tā plāna vidū. Tu pārstādīji, jā? Nu, protams, es pārstādīju pie visām sarkanajām, nu, kā visu pa grupiņām. Nu, redz, Valdi. Tava izvēlētā vieta nebija īstā. Bet tas nekas toties roze īstā. Tikai dieviņa. Klausies. Tu jau aiztiki, viņas tāpēc bija nobira. Nu, neko darīt. Vaiba, roze nedrīkst aiztikt. Tāpat kā sievieta nedrīkst aiztikt bez atļaus pareizi. Rozes, lai cik skaistiem ziediem zied, tomēr vīst. Mīla draudzība, tās nāve nepazīst. Nu, labi, bet birst skaisti viņu. Viņa tam mūžam atgādinās par... Tas ir diezgan romantiski tā biršana. Starp citu, es atceros sākumā, ka es sastādīju rozes, tad es pārdzīju, vajag, Dievs, nu tie skaistie ziedi birst. Un tad es dzirdēju tādu versiju. Bet tas taču ir tik romantiski. Dārzā dzert kafiju un skatīties, kā lēnām birst rožu ziedlupiņas. Es domāju, bet tiešām. Nu, tiešām, Linita, un vispār tev vajadzētu tādu skaistu tradīciju. Katrs kavalieris, lai uzdāvina tev rozi. Un tad tu skaties, pienāks viens brīdis, un tu sēdies dažam un skatīsies, kavalieru vairs nav. Bet rozes birst un birst, kā kavalieru asaras. Tad jau man būs tikai tāda šaura taciņa, pa ko izbraukties caur ērkšķi. Nu, nē, to gan es saprotu. Jā, es tos vīriešus saprotu. Labi, iesim parunāties. Vai ne?
Es gribu zināt, kur ir Sandijs? Nu, kaut kur jau ir. Kādā ziņā? Klausies, visi mūsu pūliņi no sākuma līdz pašām tagad rudens skarbajām ziemas dienām ir bija veltīti tam, lai tu nebūtu ziemā viena. Nu, mēs tā skatījāmies, kā uzplaukst jūsu jūtas. Oh, un Dievs, kā jūs mīļais. Tur romantika vienā vietā, romantika otrā vietā. Un Sandijs tā te, un tu viņam šitā. Un kur tad viņš tagad ir? Es cerēju jūs abus ieraudzīt šodien. Nē, nu, redzi, kā ir, baibiņ. Nevienmēr viss ir tā, kā tas izskatās, ja? Pirmkārt, nevis tā, kā izskatās no malas, un ne tā, kā tas izskatās pirmajā mirklī, ja? Nevelti ir teiciens, laiks parādīs, un tad laiks arī parādīja. Mēs visi ļoti priecājamies, kā jums attīstījās attiecības. Nopietni. Tur Jelgavas parkā jūs tur ļoti skaisti un romantiski randiņā gājat, tad pēc tam Valmierā. Nu, bija jau ļoti jauki. Tev patika Valmierā, ja? Avotos. Vai, no Avotos, tas viena no brīnišķīgākām vietām. Es droši vien nevienu no paziņām neesmu palaidus garām, lai nepoinformētu, cik ārkārtīgi feina vieta, ka tur noteikti gribas atgriezties. Labi, bet, nu, ja nebūtu Avotu romantiskās un foršās atmosfēras, acīm redzot jūsu un Sandija attiecības, arī nu, tur nebūtu tik, nu, teiksim, romantisks. Jūs tur ļoti harmoniski un smuki uzvedāties. Jā, un romantika, tas jau viss ir ļoti brīnišķīgi, saproti, bet tā ir vairāk tāda, nu, manā skatījumā tāda āršķība, tāda, kā tas viss skaisti no malas saliekās un skaisti izskatās, bet es varu par to būtību, saproti, par to būtību, lai tu sajūtu līmenī saproti, vai tu ar to cilvēku vēlies pavadīt, savu dzīvi, saproti. Šo dzīves daļu. Sandijs cenšas, viņš tev tur ābolīti dod, un tad puķīti viņš tev pasniedz. Vai tas tiešām bija viss tikai uz kameru? Nē, tas pilnīgi noteikti nebija uz kameru, un tā cenšanās bija patiesa un no sirds, bet saprot, vai viņa ir tāda lieta, kad ar gadiem tas filtrs uz iekļūšanu dvēselē kļūst ar gan smalkāks. Ja? Tas ir viens. Un otrs, ir tā, ka tu vienkārši saproti, ka mums vienkārši ir dažādi lidojuma augstumi un dažāda sirds ietilpība. Nu labi, kas tev, Sandiem, ir? Nu, tu saprati, ka jums ir pilnīgi citas intereses? Jā, nu tā vienkāršiem vārdiem sakot, mums bija pilnīgi cits intereses. Saprot, nu šobrīd es esmu tādā stadijā, kad nu es piekopu tādu apzinātības praksi, saprot, es bišķiņ esmu iekšā garīgumā un visā tajā lietā, nu tad man ir tāds cilvēks, kurš stabils stāv uz divām kājām un dzīvo tādā ikdienā un nu nav vēl aizvircies tik tālu, nu, kas man ir aktuāli un kā es redzu šo pasauli, nu ko, nu par ko mēs runāsim? Paklausies, Līnija, bet pret poli pievalkās, viņš varbūt būs tas, kas tev turēs pie zemes un uzturēs māju kārtībā, vaibiņa. Un tu viņu atkal garīgi izglītos. Jūs jau redzējāt, mēs jau pievilkāmies, bet tas bija ļoti īslaicīgi. Es tā kā skatījos, kā jūs džakūzi iet kopā, un tur likās, nu nevar būt, ka nekāda dzirkstelīte neaizšķīlās tajā brīdī. Dzirkstelīte tāda... Tu izskatījies laimīga. Baibu, es vispār esmu laimīga. Nē, tas, ka vispār tu izskaties laimīga, tas skaidrs, bet tajā vakarā tu izskatījies laimīga. Nu, bez šaubām, mēs taču bijām Avotos, siltajā vannā. Nu, zini, ko, es esmu bijusi ļoti smalkās vietās ar tādiem kretīniem, ka man nekāda tāda smalkuma klātesamība nevarēja uzlabot garstāvot. Tas ir nojā, mācās distancēties, pasties, ko es tikko ieraudzīju. Paskaties, kur šitie ārprātā ieraudzi. Sirsniņu. Es nezinu. Valdis tev sūta sirsniņu. Nu, kāpēc Valdis atkal? Tā kā Valda roze tev ir. Nu, nē, nu, kāpēc? Nē, nu, tur ir daudz citas rozes. Nē, tas vienkārši tā ir zīme. Ka viss būs kārtībā, saproti, nu? Jā. Viss būs kārtībā. Nē, tu esi unikāli. Nu, jūs saprot, kā sanāk, es esmu liktenīgā sievieta visiem, bet man tas liktenīgais vīrietis gan negadās. Tas ir tā ļoti interesanti. Tas ir liktenīgo sieviešu liktenis, jā. Vai ne? Atvadoties, es tomēr gribu tev novēlēt, jo. Lai tu tiešām atrodi sev dzīves partneri, kas atbilst tavām vēlmēm. Un tās nav vienkāršas.
Es domāju, ka tādi cilvēki Latvijā, ja ir, tad uz vienas rokas pirksts saskaitā. Bet man jau daudz nevajag, man jau vajag tikai vienu. Es saprotu, bet viņam jau arī vajag vēl tevi saredzēt un saklausīt. Un es nu, gadījumā jums rados draugos paziņās ir kāds ļoti garīgi augsti attīstīts cilvēks, kas darētu limitē. Nu tak, neskopojieties. Nu vai vismaz ir meklējumos, vai vismaz meklē to ceļu. Jā, vai meklēt. Meklē garīgo ceļu visaugstākajā izpausmē. Jā. Tad, nu, tev tā citiem vārdiem runājot, vajag cilvēku, ar kuru būtu interesanti kopā pat paklusēt. Attīstīties. Tieši tā, paklusēt. Jā, jā, absolūti. Zini, ko es tev atzīšos vienā lietā. Šodien, lai es noskaņotos, lai es varētu pie tevis braukt, es paklausījos tavas dziesmas. Jā, un tur ļoti daudz par attiecībām, un tur ļoti daudz par jūtām. Nu, praktiski visas dziesmas ir. Es ļoti ceru, ka šīs vasaras pieredze tev vainagosies ar jaunu albumu. Un superīgu vīrieti. Un beigās vēl superīgu vīrieti, kas tev atnes uz skatu uz sklēpju, sārtas, rozes un saka, es esmu tavs īstais. Kā mēs jau sapratām, Linita nav kopā ar Sandiju. Bet tā vērtīgā lieta ir tā, ka kolosāli pavadīta vasara, Linita ir guvis savas atziņas, jācer, ka puiši savas atziņas. Es ļoti ceru, ka katrs no šiem cilvēkiem, kas piedalījās šajā projektā, atradīs savu sirdsāķīti. Un es ļoti ceru, ka Linitai būs jauns albums ar skaistām dziesmām par mīlestību. Un es ļoti ceru, ka Linita atradīs sev dzīves biedru, kurš atbildīs viņas dvēseles stāvoklim. Bet es no jums atvados un saku atā līdz nākamajai reizei. Es būšu pārsmējusies, tas jāatrāk. Tik forši. Varbūt tā ir mana misija, pārsmīdināt tevi.